Joprojām turpinās brīnišķīgā diena Gārsenē. Lapa, kurā atzīmēt, par ko sapņo Gārsenē. Par asfaltētu ceļu līdz Gārsenē. Vismaz līdz tai pusi. Par bērnu laukumiņu. Ceļus stāv šeit. Nav ekstremālais sporta veids. Šitie ir cietie suki. Viņus nevar pārdurt. Varbūt iepatiksies. Kā uzsēsties? To, ka man balsamies. Šādi sēdēt, pār šādi. Ja grib celties kājās, atbalstamies šeit. Tie ir pa priekšvietu paša krastē. Aiziet. Gaismeņosa solīte līdz, Ui agri solīte līdz. Gaismeņosa solīte līdz, Ui agri solīte līdz. Porša relaksācija. Ļoti, ļoti patīkami. Pats. Paldies tev. Tieši laikam. Cilvēki sarodas uz koncertu. Koncertēs grupas vīres. Tās ir trīs brīnišķīgas dāmas. Mēs esam trīs flautistas. Un laika gaitā mēs pārtapām arī par multi-instrumentālistēm. Kopā arī dziedājušas Korī Kamēr. Izpildam gan savu orģinālu mūziku, gan arī tautas dziesmu Apdaras. Mēs turpinām darboties, sekojiet līdzi Selijas laivām. Nākamnedēļ tiekamies Zvejnieku līdzi. Āķi kopā!